Valsts kontrole pērn veikusi finanšu revīzijas 26 iestādēs, un šodien sniegs plašāku informāciju par revīziju rezultātiem. Proti, cik atbilstoši un efektīvi izdevies izlietot ministrijās un centrālajās valsts iestādēs dažādiem mērķiem piešķirto finansējumu. Kurās jomās iezīmēs nepilnības, kā ir veicies ar līdzinējo trūkumu novēršanu, un vai situācija ar tēriņu izlietojumu un uzskaiti ir uzlabojusies vai tieši pretēji pasliktinājusies? Par to tūdaļ saruna ar valsts kontrolieri Rolandu Irkli. Labrīt. Labrīt. Es gribētu šoreiz iesākt varbūt nevis ar jauno, bet ar veco. Kā un cik veiksmīgi tad izdevies ir iestādēm novēst līdzinējos trūkumus, uz ko valsts kontrole iepriekš bija norādījusi, jo noteikti vērtējot pērno gadu jūs arī skatāties, kas pērni ir izdarīts, lai vēl pirms tam aizrādījumus izteiktos novērst. Jāatzīst, ka attiecībos finanšu revīzijām trūkumi tiek novērst diezgan ātri, jo viņas ir iespējams diezgan viegli novērst, ja mēs skatāmies iepriekšējo gadu. Tad ir bijuši iebildumi, piemēram, par kultūras ministrijas šo te gada pārskatu, un šobrīd šie trūkumi ir novērsti, respektīvi mums iebildes par šo vairs nav. Un, kas ir ļoti labi ar finanšu revīzijām, ir tas, ka mums tiešām ir ļoti laba sadarbība ar iestādēm, ar ministrijām, un arī šogad, teiksim, 95% no kļūdām, ko mēs atklājām uzskaitē vai pārskatos, ir novērsts vēl revīzijas gaitā. Līdz ar to mums faktiski beidzot revīzija vairs iebildumi nav par šīm kļūdām, šiem pārkāpumiem. Un attiecīgi tā situācija ir sakārtot. Līdz ar to finanšu revīzijās ieteikumi tiek ieviesti diezgan ātri, diezgan strauji, vai pat faktiski tiek novērstas problēmas un kļūdas vēl revīzijas gaitā. 2022. Gads, kāds tas ir bijis jūsu vērtējumā? Es teiktu, tā situācija ir diezgan stabila. Mums atkal nav ļoti daudz iebildumu. Mums ir faktiski tikai viens atzinums ar iebildi. Šoreiz tā ir valsts prezidenta kancelēja, kurai iepriekš viss ir bijis kārtībā. Bet tas nenozīmē, ka viss ir kārtībā, jo, piemēram, ja mēs skatāmies uz tādām mazākām iestādēm izglītības resorā vai zemkopības resorā, kopumā pārskats ir atzīts par atbilstošu un iebildes nav kopumā, bet, ja mēs skatāmies dziļāk, piemēram, zinātniskos institūtos, tad tur ir bijušas problēmas, piemēram, fizikālās enerģētikas institūtā vai meža pētījuma stacijā, ja, tad tur ir tādas dziļākas problēmas, piemēram, šajā te fizikālās enerģētikas institūtā mūsu revidentiem, praktiski nebija iespēja iegūt informāciju un grāmatvedības dokumentus, un tur mēs arī aicinām izvērtēt vadības atbildību. Jums nedeva dokumentus? Nu jā, mums revidentiem bija grūti piekļūt dokumentiem, un tur grāmatvedība ir absolūti nesakārtot šajā situācijā. Dokumenti bija ieslēgti seifā, un neviens to neslēdza vaļā, vai dokumenti vienkārši nav atbilstoši? Grūti pateikt, bet kādā ziņā revidenti nespēja piekļūt šiem dokumentiem un nespēja arī veikt savas revīzijas darbības. Es saprotu, ka tieši ierobežojumi piekļuvē ar prezidenta kancelēju arī bija saistīti. Tur revīzijas ierobežojumi, tādi kaut kādi zināmi. Dokumenti tur bija, bet viņi daudz mainījās un nebija īsti izsakojumi un skaidri par pakalpojumu apjomu, kas tika saņemts. Un tāpēc ir atzinums ar iebildi par diezgan lielu summu par vienu pakalpojumu pagājušā gadā, kas bija saistīts ar trīs jūras samita organizēšanu. Bet tur, diemžēl, es vairāk informāciju atklāt nevaru, jo tur daļa no šīs informācijas ir ierobežotas pieejamības. Vai jūs varat atklāt, par kādu summu ir runa? Arī to es nevaru atklāt, jo tā arī ir ierobežotas pieejamības informācija, diemžēl, šoreiz. Vai bija kādi specifiski jautājumi, kam pērnā gada finanšu revīzijas veicot jūs pievērsāties? Atceramies, ka iepriekš mēs bijām runājuši par tā saucamās Covid naudas piešķiršanu dažādiem atbalsta pasākumiem izlietošanu, vai pērn, kas tāds arī specifisks, kādi tematiski bloki bijuši? Jā, mums pagājušajā gadā mēs skatījāmies ļoti rūpīgi, kā tiek izlietots finansējums prioritāriem pasākumiem. Tie ir tie pasākumi, ko resori ministrijas katru gadu budžetā pieprasa papildus. Par ko notiek diezgan liela cīņa, jo faktiski šie pieprasījumi vienmēr ir krietni lielāki nekā budžeta iespējas. Un līdz ar to mēs pievērsām uzmanību, kā tad notiek šo te izdevumu tēriņi. Un, diemžēl, tie secinājumi bija, ka pārbaudot apmēram 150 miljonus eiro, trešdaļa no šīs summas faktiski netika izlietot tiem mērķiem, kas tika prasīti. Bieži vien nav tik novirzīti citiem mērķiem. Un līdz ar to tie rezultāti vai tie uzdevumi, ko gribēja sasniegt ar šo finansējumu, arī netika sasniegt. Un te mēs runājam par tādām diezgan būtiskām lietām. Piemēram, Veselības ministrija prasīja naudu bērniem ar autismu problēmām, lai viņiem varētu palīdzēt. Un faktiski tas, ko mēs secinājām, ka, lai arī nauda tik prasīta, faktiski nebija izveidot sistēmu, lai to varētu realizēt. Līdz ar to, faktiski tajā brīdī, kad nav tik pieprasīta, varēja nojaust vai saprast, ka visdrīzāk viņi nespēs arī izlietot un šiem bērniem nevarēs palīdzēt. Un patiesībā tad izveidojas situācija, ka vismaz teorētiski nauda bērniem ar autismu ir piešķirta, bet realitātē to nevar izmantot, jo vienkārši no Veselības ministrijas puses nav atbilstošas sistēmas. Jā, nav izveidot sistēmu, kā šiem bērniem palīdzēt, nav izveidot kabinetu reģionos. Un attiecīgi nauda ir piešķirta, bet izlietot viņu nevar. Attiecīgi lielākā daļa no šīs naudas tiek pārdalīta citiem mērķiem, nevis tam mērķim, kam tā tika prasīta. Ir arī daudz lielākas summas, kā 41 miljonus, ko prasīja ekonomikas ministrija, kas tika piešķirta lieliem infrastruktūras projektiem, ieskaitīt Altum kontos. Faktiski neviens cents no šīs naudas netika izlietots. 41 miljonus tika paņemts budžetā.
Mēs zinām, ka mums ir budžets ar deficītu, tad mēs aizņemamies līdzekļus. Un vienlaicīgi šī nauda faktiski noguļ kontā veselu gadu un netiek izmantot tam mērķim, kam tika prasīta. Šis 41 miljonus tātad pēc būtības ir stāvējis nekustināts, tā teikt, un patiesībā inflācijas dēļ tā nauda ir arī savu vērtību zaudējusi. Nu, zinām, mērā arī zaudējusi savu vērtību, jā, un attiecībā uz Altumu vēl tas fakts, ka faktiski viņiem jau tajā brīdī, kad viņi prasīja šo naudu, jau kontos jau bija 58 miljonu šādam mērķim. Un faktiski tikai līdz gada beigām tika pieņemta lēmuma par pirmajiem investīciju projektiem apmēram 18 miljonu eiro apmērā. Jā, jo es gribēju arī tieši jautāt, vai revīzijas ietveros izdevās arī noskaidrot, kāpēc tad ir tāda situācija, ka nauda kontos guļ un netiek kustināta un nekas ar to nenotiek. Nu, tur ir zinām procedūra, kā, teiksim, tur ir jāraksta projekta pieteikumi, tad Altuma vērtē, tad notiek apstiprināšana, beigās līguma slēgšana. Bet jebkurā gadījumā, nu, tas fakts, kad jau kontos bija nauda un papildus tika prasīt šeit 41 miljonus un necens no tā faktiski šī gada laikā netiek izlietots, neliecim par pārāk labu finanšu pratību un līdzekļu piešķiršanu un izlietošanu. Kā starp citu ir ar to problēmu? Droši vien, ka tas ir vēl plašāk politiski jautājums, bet vai ir problēma pats formālais naudas izlietojums citiem mērķiem, vienkārši nevis pieprasītiem prioritāriem pasākumam, vai nepareizu prioritāšu izvirzīšanai uz sākotnēji, saknē, iespējams, varbūt ar nolūku, es tagad pilnīgi no galvas runāju, ja, kaut kādu skaistu cēlu mērķi nosaukt, bet jau apzinoties, ka nauda ir nepieciešama kādiem citiem mērķiem, kam vienkārši nav populāri prasīt. Tā. Situācijas var būt dažādas, varbūt arī situācija, ka tiešām bija labi nodomi un bija tiešām reāli plāni, kā to realizēt, bet kaut kas nogāja greizi. Bet ir arī, protams, situācijas, ka nu, vienkārši prasam, lai varētu dabūt, lai palielinātu kopējo budžetu, un tad jau redzēsim, kā mēs viņu iztērēsim. Respektīvi, nav skaidrs plāns, kā konkrētam pasākumam šī nav tiks izlietot, bet vienkārši prasam prioritāram pasākumam, lai varētu palielināt kopējo budžeta apjomu, kas resoram ir pieejams, un tad jau atradīs iespējas, kur to novirzīt. Jo tam spratlīdzībām tieši tas arī ir, es domāju, vairākās ministrijās, ne tikai veselības ministrijā, kur naudas trūkst, nu tad sadalam to, kas ir. Nu tad beigās iznāk formulai par prioritāriem pasākumiem, tas neatbilst. Jā, nu, ļoti bieži nauda prioritāriem pasākumiem tieši prasīt atlīdzību lietām, un arī šeit mēs redzējām, piemēram, labklājības ministrija attiecībā sociālās aprūpes centriem, kur tik prasīt naudu, ja mēs tiešām zinām, ka darbinieki tur ir ļoti maz atalgoti un tur algas tiešām ir lielākas nepieciešams. Un arī šeit to naudu nespēja izlietot, arī dēļ nepārāk labas plānošanas. Tātad, lai palielinātu maksimāli, cik budžets atļauj šiem darbiniekiem ar ļoti zemām algām, diemžēl šie līdzekļi netika tam izmantot līdz galam un nauda palika pāri un novirzīt citiem mērķiem. Nauda, kas bija paredzēta cilvēkiem ar zemu atalgojumu, nemaz netika līdz šiem cilvēkiem. Tieši tā. Ja mēs vēl savelkam teikt to ieteikumu kopainu, kāda tā pašlaik ir, tad attiecībā nevis uz izpildītājiem, kas teicā 95% ir no trūkumiem novērsts, bet no šīs revīzijas, kas izriet, kādi tad ir tie ieteikumi, cik tie ir plaši, cik tie ir stingri un cik ilgā laikā jūs sagaidat to novēršanu šajā gadījumā? Nu, parasti finanšu revīzijā mēs sagaidām, ka gadu laikā tas arī tiek novērsts, lai mēs, teiksim, veicot nākamā gada finanšu revīziju, varam redzēt šo rezultātu un attiecīgi šos iebildumus neuzturēt. Attiecībā šiem prioritāriem pasākumiem tas ir stāts jau ar garāku bārdu. Ik gadu mēs atrodam kaut ko līdzīgu, bet nu, šogad tas apjoms ir lielāks un tā problēma ir vairāk sasāpējusi. Līdz ar to šeit mēs noteikti aicināsim finanšu ministriju un arī ministrijas rūpīgāk plānot, rūpīgāk sekot līdz šo prioritāro pasākumu pieprasījumiem. Un tiešām iegūt pārliecību par to, ka tā nauda reāli iztērējama tajām jomām, tiem pasākumiem, par kurām ministrijas tajā brīdī runā. Nu, ko mazliet vēlāk pie mums studijā būs arī premjers Krišāns Kariņš. Mēs arī noteikti viņam jautāsim par šo tematu. Jā, paldies, ka atnācāt. Paldies par sarunu. Paldies. Par jaunākajām finanšu revīzijām ministrijās un centrālajās iestādēs. Valsts kontrolieris Rolands Ierklis un valsts kontrole šodien sniegs arī plašāk.